Uz Latviju atvesta unikāla fotogrāfijas sērija. Pasaules slavenā itāļu izcelsmes amerikāņu fotogrāfa Sandro Millera personāla izstāde Malkovičs veltījums fotogrāfijas meistariem. Darbi veidoti kā parafrāze par izcilāko 20. Gadsimta fotogrāfijas klasiķu veidotajiem attēliem. Tā ir divu izcilu mākslinieku, fotogrāfa Sandro Millera un ģeniālā aktiera Džona Malkoviča kopdarbs, kas ir ļoti provokatīvs, izaicinošs, fantastisks uzdrīkstēšanās, bet reizē arī ļoti gudra uzdrīkstēšanās. Tā nav ironija. Sandro ar Džonu Malkoviču ir seni draugi. Mēs ar Džonu strādājam kopā jau 26 gadus. Mēs viens otru respektējam, mums bija ļoti interesanti radoši papildināt vienam otru, mēs spēlējāmies kā bērnībā. Gluži kā māksliniekam ir balts audeklis, uz kā radīt mākslas darbu, bet Džons pats bija šis baltais audeklis un ļāva uz viņu gleznot. Radīt uz viņu un ar viņu. Ģeniālais amerikāņu aktieris un režisors Džons Malkovičs iejuties visdažādāko slavenību – politiķu, rakstnieku, mākslinieku, dziedātāju, aktieru un arī dzen nepazīstam darbļaužu tēlos, kuri kļuvuši atpazīstami tieši pateicoties konkrētajām fotogrāfijām. Tie nav tikai pazīstami fotogrāfi, kas ir fotogrāfijas vēsturē izcili un ievērojami, bet šeit arī ir, piemēram, tas pats Trumens Capote. Šeit ir Čērčils, šeit ir Marilyn Monroe, šeit ir Orsons Welles, šeit ir Mick Jaggers, šeit ir Johnny Cash. Un tātad stāsts ir arī par šiem cilvēkiem, kurus atveido Džons Malkovičs. Ideja par šo projektu radās 2018. Gadā, kad es saslimu ar vēzi, atceros gulēju gultā, centos atgūties un sāku domāt par savu brīnišķīgo karjeru un dzīvi. Domāju par ietekmēm, iedvesmu, ko esmu gūs no apbrīnojumiem fotogrāfiem. Es neesmu studējis, nāk no nabadzīgas ģimenes, skola nebija iespējama, lielākā daļa manas izglītības nāca no grāmatām. Es studēju šīs fotogrāfijas un tā pamazām kļuvu par fotogrāfu, kāds vēlējos kļūt. Un tad ienāca prātā ideja par šo fotoprojektu, kā vēlmi pateikt paldies šiem lielajiem fotogrāfijas meistariem atjaunot šos attēlus līdz pilnībai. Izstādes dizainu un iekārtojumu autoram Artūram Analtam radās ideja, ka vajag arī visas oriģinālās fotogrāfijas izstādīt. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kupola zālē unikālo veltījumu pasaules fotogrāfijas meistariem skatītāji varēs aplūkot līdz oktobra beigām. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.